Šodien mēs esam mežu parkā atbraukuši jaukā vietā, saulēnā dienā, lai prezentētu savu tehnikumu, tehnikumā apgūstāmās profesijas, prēļu pamatskolas audzēkņiem. Es stāstīšu to, ka tehnikuma audzēkņi ir sagatavotība līdzvērtīga vidusskolai, ir intensīvi jāmācās ne tikai lekcijās, bet arī mājās. Tādējādi ir jāiegūt liels patstāvīgs darbs, lai gūtu augstus rezultātus centralizētos eksāmenos, kā arī skola mums nodrošina iespēju piedalīties izglītības ministrijas rīkotajās mācību priekšmetu olimpiādēs un konkursos. Un mūsu tehnikumā darbojas arī karjeras konsultanti, kur aicina audzēkņus veidot savu portfolio, dokumentēt sasniegumus, informēt arī par tālākajām mācību iespējām augstskolā. Šodien mēs pastāstīsim par saviem sasniegumiem, kā arī to, kā mēs gatavojamies Eiropas un Baltijas valstu sacensībām. Un mēs pastāstīsim to, kā mums ir gājis izstādēs. Un mēs šo piekdienu sestdienu svētdienu bijām Ķīpsalā uz Natūra Expo 2015. Tur mēs rādījām savus paraugu demonstrējumus, kā mēs strādājam ar zāģi un kā mēs gatavojamies sacensībām. Lielākā daļa preļu pamatskolas skolānu jau ir izdomājuši, ko darīt pēc skolas beigšanas. Vairākums paliks turpat dzimtajā pusē, taču viņi ar lielu interesi klausījās Ogres tehnikuma audzēkņu stāstījumā. Un kas zina, ja ne viņi paši, tad varbūt viņu draugi jau nākamajā mācību gadā sēdēs Ogres tehnikuma mācību solos. Esmu izlēmusi, ka es palikšu preļos. Nu, pēc preļiem var būt. Iespējams, es jau pati nezinu, es esmu kļūt, tāpēc es nevaru pateikt īsti. Nu, es arī esmu izvēlējusies, ka uz preļos palikšu, bet, nu, pēc 12 tās daudz, kas var mainīties. Arī vēl nezinu, kas, par ko es gribu kļūt. Da, ir jau kaut kāda skaidrība, ko darīsiet pēc skolas beigšanas? Jā. Jā, šos banku augstskolu uzņēmējdarbības koledžu. Aha, un tu? Tev vēl ir laiciņš, bet varbūt tu jau esi izdomājis. Nu, pēc 9. klases palikšu jau vienprojām preļos uz jauniešu gimnāzijā. Tad jums ir visādi plāni. Bet noklausoties šo prezentāciju, bija kaut kas tāds, nu, varbūt, ko jūs varētu kādam citam ieteikt? Kas jums tā palika atmiņā? Jā, tad daudzveidība, ka var darīt jebko un mācīties, nu, visdažādākās lietas. Kas vēl bija tāds, kas jums aizrāva, varbūt? Tas, ka tādi apņēmīgi skolinieki un labi mācās. Tikai labas atsauksmes. Ogres tehnikuma projektu vadītāja tālāk izglītības jomā uzsvēra, ka profesijas izvēle neesot vienkārša, bet pienāk brīdis, kad jaunietim esot jāizvērtē savas dotības un tajā brīdī vecākiem esot bērns jāatbalsta, nevis jāuzspiež kādi sev vēlamu profesija vai sev vēlams dzīves gājums. Ir ļoti daudz gadījumu savā prakses laikā, labie prakses piemēri, sliktie prakses piemēri, kad beidzot 9. klasi bērni nezin, kur tālāk doties, kā virzīt savu karjeru. Tad ļoti nepieciešams būt katrā skolā šis karjeras konsultants, jo vecāki, tāpat kā es kādreiz savus bērns, gribēju turēt pie sevis. Nē, nu labāk tepat Ogrē, pabeigsim vidusskolu, nu tad jau nu redzēsim, jā. Nu tikai ne uz Rīgu, jā. Nu, Kā tālāk var veidoties bērnu, teiksim, šāda aizturēšana, vai arī tālāk bērnu virzī pats, vai vecāks teica, a, tu esi strādāju pa galdnieku, kāpēc tu to nevarētu darīt, jā? Karjerē, kā es varētu teikt, ir trīs pamatnosacījumi, vai trīs balsis viņus sauktu – gribu, varu un vajag. Ja mēs sākam ar to, kad es eju tur, kur es gribu, jo es to varu, es apgūšu šīs pamatprasmes. Jā, un kad es apgūšu šīs pamatprasmes, man būs audzināšana līmenis, man būs profesionālās prasmes, es būšu pieprasīt darba tirgu, tad es būšu vajadzīga. Bet ir otrs variants, kad vecāki saka, nē, Anni, tu iesi par galdnieku, bet nevis par pavāru, jā. Tad ko viņi dara? Viņa, protams, izdara to. Viņa tas otrs variants – varu un vajag. Pirmais, ko viņa grib, paliek malā. Un tad paiet 5-10 gadi, tas cilvēks jau, var teikt, izdedzi sevi, jo viņš iet uz darbu, tikko valkot kājas, kāpēc, jo viņam šis darbs neinteresē, jā. Tāpēc gribētu uzzināt gan visus audzēkņus, gan vecākus, lūdzu, pirms savu bērnu sūta uz kādu iestādi, vai tas būtu vidēji profesionālās izglītības iestāde vai augstākā mācība iestāde, lai bērni, jaunieši paši izzina sevi, izpētiet nopietnāk šīs profesijas, izvēlēties, un tad uz priekšu, un tad viss būs labi. Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.